Come on.
Klubová Spartak Silmo Spaltais Felipe dos Santos numur 9. Kā arī 57. Minūtē ar dzelko kartē tika brīdināts futbola klubā Jelgava spēlētājs Viktors Lidvinskis numur 17. Spēles 58. Minūtē norisinājās spēlētāja maiņa futbola klubā Jelgava. Pastāja spēlētājs numur 21. Ladislavs Klimovičs, laukumā devās spēlētājs numur 29, Kevin Tauber. Arčā!
60. Minūtē norisinājās spēlētāja Maikuba klubā Spartaks Jūrmala. Laukumā sāk spēlētājs numur 9, Felipe dos Santos. Laukumā devās spēlētājs numur 10, Jirgeņi Kazlov. Trešajā minūtē. Vārdsgo futbola klubā Spartaks Jūrmala spēlētājs numur 23 Dmitrij Platonov. Spēle 64. minūtē norisinājās spēlētāja Maiņa futbola klubā Jelgava. Laukumā stāja spēlētājs numur 10 Boris Bogdaškins. Laukumā devās spēlētājs numur 23, Gļevs Kļuškins.
Spēle 66. minūtē, spēlētāji Maifu Boklubā Spartaks Jūrmala. Laukumā atstāja Andrejs Kirīnins numur 5, laukumā dodas Daniels Ulimbašīs numur 7. Spēle 69. minūtē. Vārds golfa klubā Spartaks Jūrmalas spēlētājs numur 10 Jevgeņi Kozlov. Просто делай, ставь.
Spēle 71. minūtē, spēlētāja maiņa futbola klubā Spartaks Jūrmala. Laukumā atstājas spēlētājs numur 23, Dmitrij Platonov. Laukumā dodas spēlētājs numur 11, Elvis Stuglis. Thank you.
Thank you.
Come on!
Visiem klātesošajiem par lielisko atbalstu šīs spēles laikā. Un aicinām jūs apmeklēt arī nākamo mūsu mājas spēli, kuru norisināsies Sinotipa futbola virslīgā sestdien 30. aprīlī 2013. ar Rīgas futbola skolas komandu.